Nu, sveiki visiem! Mani sauc Andrija Nāņins, un parunāsim par pīlēm, par pīļu medībām. Kā, kur, kādā veidā, lai mēs tiktu pie medījuma, un lai beigās, ņemot vērā visu to, ko es pastāstīšu, lai tiktu pie veiksmīgām medībām. Jo viss tas nāk ar pieredzi, es varu tā pateikt, jo ar katru gadu, kopš es braucu, es kaut ko iegūstu jaunu, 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 jaunu. Es medīju, es esmu mednieks jau, jāpaskaitam, 20 vai 21 gadu. Un es sāku medīt, principā, tieši ar pīlēm. Un tāpēc es kļuvu par mednieku, un es gāju tikai dēļ pīļu medībām, muzos, ūdensputnu. Tad man jau tas aizrāva, likās, ka varētu būt ļoti interesanti, jo man liekas, vienas no tām medībām, kurās tu vari kārtīgi izšaudīties, ja tu trāpi uz putnu pārlidojumu. Un var pateikt tā, ka man liekas, ka no visiem tiem 21 gada, kopš es esmu mednieks, es neesmu izlaidis nevienu sezonas atklāšanu. Es esmu katru reizi 2. augusta agrāk. 2. augusta sestdienā es vienmēr esmu bijis pie ūdens. Pārsvarā uz Lubānas braukāju, lielākais Latvijas ezers. Nav viegls, pastāstīšu. Citreiz, kad man ir kaut kāda situācijas, es kaut vai dīķī, kaut vai mazā ezerā, bet vienmēr esmu bijis. Un tāpat mēs arī paši taisam mūsu kompānijā arī noslēgšanu. Oficiāli viņa nav nekad, bet mēs vienmēr braucam un tā kā sezonu noslēdzam. Un tagad jāsaprot, kur mēs medīt, kur mēs meklēsim tās pīles, kur mēs drīkstam, kur mēs nedrīkstam viņas, un lai nesanāktu ziepes. Tādu. Pirmkārt, medīt ir atļauts visās publiskajās ūdens tilpnēs. Ko nozīmē publiskās ūdens tilpnes? Publiskās ūdens tilpnes ir visi ezeri, ja nav kaut kādi atsevišķi, kaut kādi dabas parki, liegumi vai kaut kas tāds. Tad jūra. Arī skatāmies noteikti krastus, ir kaut kādi rezervāti, kaut kādi krasti, bet jūras krasts arī labas medības. Upes, lielās upes, tāpat ir Daugava un tāpat Lielupe kaut kur, bet arī ārpus apdzīvotām vietām. Tālāk, bez publiskajām vietām mums ir privātie, kas ir dīķi, grāvi, lauki, purvi. Purvi, man liekas, arī Latvijā arī kaut kā publiski ir, bet pārsvarā viņi ir privātie, un tur jāsaskaņo noteikti ir privātās vietas ar vietu īpašnieku. Bet kuros ezeros? Viens no tuvāk Rīgai, visi lielie ezeri, kas ir tuvākais Rīgai, ir Babīts ezers. Tālāk, ja mēs ejam uz Kurzemes pusi, mums ir Liepājas ezers, ļoti liels. Engurs ezers, kaut gan Engurs ezerā pēdējos gados paliek mazāk, dēļ gulbiem pārāk daudz gulbu tur savairošies. Ejot uz otru pusi, mums ir Burtnieks, ļoti liels ezers, kur drīkst medīt. Un Lubāns ezers, kur es pats medīju, man patīk tur visvairāk, tāpēc, ka liels, bet sarežģīts ezers. Tur jābūt, vajag braukt un tad saprast. Upes, kā es minēju, tāpat ir Lielupe, tāpat ir Daugava, tikai ārpus apdzīvotām vietām. Mazās upītes, kaut kāda grāvi, tas viss. Lai dotos medībās, mums nepieciešama protams, plinta, munīcija. Par munīciju pastāstīšu vēlāk. Bet, lai būtu veiksmīgas medības, jābūt arī atkarībā no vietas, kur mēs medīsim. Ir māņpīlēm, dažādiem svilpēm jābūt. Tas piesaista pīli un pastāstīšu, kāpēc. Tāpēc, ka pīli var medīt arī bez šitām visām lietām, bet tad nevar cerēt uz baigi labo rezultātu un lielu daudzumu, tāpēc, ka šitās visas palīga lietas tomēr piesaista to putnu un ar svilpi vispār, kad iemācās strādāt, tur ir, viņi var pat, kad viņa nāk lidoja, viņa aiziet projām, viņa var speciāli iepeikšanāt, un viņa pagriežās un tomēr nāk atpakaļ, viņai tāpat ir interesē. Jā, par svilpi pastāstīšu tuliņās, un cilvēku arī parādīšu to bildi, lai ir priekšstats. Tālāk ar bultīnas priekšu, jā, tas esmu es, ar veiksmīgi nomedīju zosi. Jā, tas ir Lubāns ezers, bet, kā redzat, pēc niedrēm tas ir diezgan tālu. Dziļi jau rudenī, diedras lēpens ir apkritušas. Rekur, jā, par svilpēm.
Kā neapmaldīties visā tajā piedāvājumā, saprast, kādu silpu izvēlēties pīļu medībām. Uh, Pirmkārt, es ieteiktu arī cenu kategoriju. Viņam ir ļoti daudz un dažāda. Un, ir silpas, kas maksā 15 eiro, piemēram, nezinu, iespējams, jau mūsdienās dārgāk. Ir silpas, kas maksā līdz pat 100 un pat vairāk. Es teikšu tā, ja mēs esam iesācēji un mums nav lielas pieredzes, skatāmies un izvēlamies silpi no koka, lai materiāls būtu koks. Kāpēc? Jo visas plasmasa, kā es parādu bildē, akrils un viss pārējais, tādi plastikāti materiāli, ar viņiem ir sarežģītāka tā skaņas, dabūt to skaņu, vēlamo skaņu. Koks, koka materiāls, koks pieļauj un tā kā notušē kļūdas jūsu. Tāpēc, kad jūs pērkat silpes, sākumā ņemiet koku. Ar koku silpi ir daudz vieglāk pūst un daudz vieglāk sanāk pamat skaņas. Bet atkal ne ar katru koka silpi var dabūt ārā jau kaut kādas barošanas skaņas un kaut ko tādu. Tāpēc ir tiek taisīts arī tās akrila, plasmas un citas veidas silpas, ar kurām var dabūt ārā jau daudz, daudz dažādu savādākus toņus, bet ar viņām ir grūtāk iemācīties strādāt un prasa lielāku pieredzi. Es parasti, kad trenējos, es braucu pusi, ka es nopērku kādu jaunu silpi. Es braukāju mašīnā kaut kādā tālos gabalos, vai tām pašām medībām, un es pie stūres braucot, es vienkārši pēkšņi pūšu. Līdz beidzot es saprotu, dara vai nedara. Piemēram, arī šogad es nopirku sev pirms atklāšanas 4 jaunas pīļu silpes, uzsūtīju internetā no eBay, no kaut kurienes vēl. Paskatos vienmēr topus kaut kādus, kas ir labākās, pēc kaut kādiem kritērijiem, lai nav cena kosmosā. Es varu pateikt tā, no 4 silpēm man iepatikās tikai viena. Pārējās es iemetu kastītē, kur stāv man vēl kaut kādas, nezinu, 20, 30 silpes, kuras es vienkārši ikdienā nelietoju. Viena aizgāja man kaklā, un, kad braucu medībās, man parasti ir kaut kāds 3, 4, 5 dažādas silpes, jo ir krīklim savs, meža pīlē savas, ir klusākas, ir skaļākas silpes, un tas viss atkarīgs no vietas. Jā, kā pareizi pūst silpē? Mēs pūšam silpē ar diafragmu. Tie, kas ir muzikanti, tie zinās, ko es runāju. Mēs nepūšam ar vaigiem. Mēs nepūšam tā kā pūšam, piemēram, balonu piepūst, lai viņš būtu pilns. Mēs pūšam ar iekšu, tā kā bauro arī uz briedi, ka mēs ar rīkli. Vislabākais tā kā skaņa, tā kā klepojot. Jo pūšot silpē, svarīgi arī galotnes, lai būtu norautas. Un tāda skaņa ir ļoti labi. Pamēģināsiet silpē, sapratīsiet, jo pīli nekad, viņai vienmēr tās ir pēkšņi, pēk, ar nocirstām galotnēm. Tas ir svarīgi, jo putns, tīpaši meža pīle, mercene, tēviņš, viņi ir gudri. Viņi pazīst savu vietu, viņi pazīst to apvidi, kurā viņi lido, tīpaši sezonas sākumā, kad notiek medības. Un viņi pazīst arī skaņas. Viņi zina, viņi nav, un tad tādu pieredzējušu pīli ir grūtāk piemānīt. Iemācāmies kārtīgi pūst, jā. Tā, peldošie mānekļi. Bez viņiem var, kā es minēju, bet labāk ir ar. Tāpēc, ka mēs pie noteiktās vietas, kur mēs esam paslēpušies, niedrēs, vai tā būtu laiva, vai tas būtu krasts kaut kur upei vai dīķim vai jūrai, mēs piesaistām pie noteiktās vietas pīles. No tālu viņi lidojot, viņas redz, ka tur sēž savējās, nu, tad viņas vismaz nolidos garām. Ja viņām viss patiks, viņas arī varbūt nolaidīsies. Svarīgi ir kādas maiņpīles. Es varu pateikt no pieredzes, kad sāku medīt, es sāku arī medīt, skatījos uz cenu. Gāju tur celtniecības veikalos, tīpaši kaut kādā Vācijā, hobija. Tanīs laikos tur varēja nopirkt vispār par 2-3 eiro lati, varbūt tādā laikā. Pīles un likās, visi forši, bet šobrīd es esmu pārgājis tikai uz speciāli ražotām priekšmedībām, kas ir tieši kāpēc. Tāpēc, ka pirmkārt, izturība, jo, ja ir daudz maņpīles, pastāstīšu par skaitu vēlāk nedaudz, maisā vai laivā, un tiek likts transportējot, viņas ir izturīgākas. Visas dārza dekora pīles nav tik izturīgas, un viņas plaisā un uzsūc ūdeni. Tas ir pirmais. Tas nebūtu tik svarīgi. Otrs pats svarīgākais ir krāsojums.
svarīgi izvēlēties dēļ krāsojuma. Tāpēc, ka dārza dekora veikalos, arī pašā depo citreiz ir tās pīles izkrāsas vizuāli līdzīgas medību maiņpīlēm, bet nav pareizais krāsojums. Pirmkārt, krāsojums ir nekvalitatīvs, strīķējoties viņas nodils ātri tā krāsa. Otrkārt, pats galvenais ir tas, ka viņas atspīd. Viņas nav krāsotas ar speciālo krāsu, viņas krāsotas ar spīdīgo kaut kādu krāsu, kas saulē, lietu, mitrā laikā spīdēs tā kā spogulis un radīs pret efektu, nevis efektu. Tāpēc ir vērts nedaudz ieguldīties, kaut gan nav daudz, nav viņas tik dārgas. Tas tomēr pirkums ir gandrīz uz visu mūžu. Un tad līdz pastāstīšu, kāpēc. Protams, nu, cik pa skaitu, cik daudz vajag. Jā, tālāk ir dažādi pīļu veidi. Jā, reklamos. Man ir klasiskākais ir meža pīls, bet es līdzi paņēmu vienu tādu baltvaigu. Nirēja pīls ķera rudenī gaigalajā. Jo visuniversālākās ir meža pīls. Tās paņemot komplektu 10, 15, 20 gabalus, ar viņām var medīt visu caur sezonu. Ja jūs jau aiziet lielākā azartā un tās medības pārvēršas jau par kaut ko vairāk nekā tā kā man, tad es jau ejot sezonai līdzi, man ir atstāts arī dažādas maņpīles. Man kopā laikam mājās ir kādas pie 60 dažādām maņpīlēm. Protams, es visu viņus ielaicīgi līdzi neņemu. Lielākais, ko es paņemu, ir kāds 40. Bet ejot sezonai, es mainu citreiz tēviņas ar matītēm, skaita ziņā es mainu sugas, pārēju uz nirēju pīlēm un uz pārējām pīlēm. Vēl, kamēr mēs runājam par maņpīlēm, ļoti labs palīgs pīles, redzat, ar kustināmiem spārdiem. Viņas ir vairāku veidu. Ir šitādi, kas ir spraužama zemē. Viņi var iesprāst tāpat ūdenī, tikai vai garāk kāta vai uz lauka. Otrs veids, rekurijas parāda, ir ar peldošiem. Peldošie tas ir tāds jaunums. Man, protams, patīk šitās te, kas ir spraužamā zemē. Līdz man, protams, ir mietas speciāls. Viņas ir dažādas. Vienas ir, kas darbojas tikai no vēja, viņas ir lētākas, bet tad vajadzīgs ir vējš. Un tad ir vajadzīgs pareizs vējš, vai viņa tā maņpīle jāizliek tad ir kaut kādā vējā, tur, kur īsti varbūt nevienmēr vajadzētu viņu likt. Otrs veids ir baterija. Viņas ir nedaudz dārgākas, varbūt pat stipri dārgākas, kaut ko nezinu, sākot no 100 eiro uz augšu, atkarīgs no ražotāja. Ieliekot iekšā baterijas, viņas strādā visu laiku, griežās neatkarīgi, ir vējš vai nav. Ko viņa dod? Viņa, kad jūs izliekat baru ar maņpīlēm, viņa atdzīvina to baru. Viņa kustina tos spārnus, un no malas, kad tā pīle lido, viņa apžilbs, jo viņa redz, ka tur ir viss kaut kas daudz, un vēl kaut kas kustās, un tad viņai tas paliek tas drošāk, un viņa labāk slēžās lejā. Otrs aizaugušas vietas. Tieši kā es tagad arī medīju sezonas sākumā, kur ir vienas lēpenes, kur nav neviena gandrīz vai ūdens pleķa, ir viens paklājs, kā es saucu. Tad parastās maņpīles peldošās starp tām leipenēm pazūd. Jā, viņas ir redzamas, bet viņas jau paliek sliktāk redzamas. Bet ar kustināmiem spārniem izceļ atkal to vietu un ļoti labi piesaista. Bet ejot tālāk uz rudeni, kad jau parādās jau nirēpīles un citas pīļu sugas, citreiz ir tā prasās viņu izslēgt ārā. Ir atkarīgs no dienas. Tas ir baigi atkarīgs no situācijas. Brīžiem ir tā, ka liekas, kā pīle nāk, viņa aizlido projām, vai nepareizi viņu nolikt. Vai kaut kas atbiedēs, viņu piepaldā laivu izslēdzu, viss atkal strādā. Tāpēc, ka medības ir dažādas, katra diena nav vienāda un katra diena būs dažāda. Tas ir vienmēr. Cik skaitu, cik daudz vajag, lai uzliktu pīles? Tas ir labs jautājums. Protams, kā saka, jo vairāk maņpīļu, jo ir labāk. Kāpēc? Tāpēc, ka jo lielāks bars ar jūsu maņpīlēm, jo lielāku baru no debesis lejā ar putniem jūs varat dabūt uz sēšanos virsū pa šāvienam. Protams, situācijas ir dažādas. Var arī citreiz pietuvoties ar lielāks bars, bet pārsvarā tā ir. Cik tad vajag? Kad braucu medībās, man ir minimālais, man ir 15. Bet es teiktu tā, ka varbūt pietiktu arī ar 10. Bet atkarīgs ir no vietas. Tas ir lielajā ūdenstilpnē, ezerā, jūrā. Ja es medīju mazākā vietā, kā dīķī,
Pietikt varbūt arī ar piecām priekš uzmanības piesaistīšanas. Viss ir atkarīgs no tā, cik liels, teiksim, cik daudz putnu tur ir un cik nāk tur uz vakaru sešanās. Bet labāk būtu 10, tad vismaz viņas var izlikt vairāk. O, es pat sezonā, kā es minēju iepriekš, izlieku līdz pat 40 mājpīlēm. Protams, tas ir baigais čakars, un tā es vairs pateikšu pa īstam, jo viņas izlikt un pēc tam savākt ir baigais darbs. Tāpēc es tagad braucot medībās, ņemu līdzi standartā man ir kaut kāds 20, 25 un plus vēl viena vai divas ar grozāmiem spārniem. Ir medību dažādas. Citreiz tā, ka nosēž cerā veselu dienu, un tā kā mednieks iekārtojies un no rīta kā ielien iekšā tā līdz vakaram viņš arī nosēž. Ir reizes, kad ir pa 2, 3 līdz pat 4, 5 reizēm pa dienu ir jāpārbrauc. Uznāk uzlidojums kaut kāds, tu izšaudies un saprati, ka klusums nav. Bet pavērojot riņķī dabu un ezerus, redzi, ka citur kaut kur lido. Ir, pīlēm ir tā, ka ir dienas, ir vietas, kad viņas grib lidot, kad viņas nav lidot. Un ir jātrāpja. Un tāpēc citreiz ir vērts savākt tās maņpīles, aizbraukt uz to vietu, kur jūs redzējāt, ātri viņas izlikt un atkal iestāties cerā. Tas ir tāds lifehacks no manis. Nesēžat veselu dienu, tāpēc ka tas atspēkojās ar labu rezultātu. Cik daudz, es tagad arī braucot uz atklāšanu, man bija līdzi, kā es minēju, laikam 20 pīles, no kurām man bija 4 tēviņi ar zaļām galvām un pārējās mātītes. Kāpēc? Prasīsiet. Tāpēc, ka sezonas sākumā ir ļoti daudz jauno putnu. Arī jaunie tēviņi, kuri vēl nav attīstījušies līdz pilnam briedumam, viņiem tas zaļā galva ir neizteikta, neizteiksmīga vai vispār tikai sāk iekrāsoties. Un tas būtu nedabīgi, ja mēs tur liktu, nezinu, pusi uz pusi, jo tas būtu vienkārši dabā nedabīgi. Tāpēc sezonas sākumā es vienmēr uzlieku 3, 4 tēviņus. Tālāk mātīts, ejot sezonā es priekšu, tagad braukšot, iespējams, šitās brīvdienas, nē, vēl pēc brīvdienām braukšu, tad es jau ņemšu pusi uz pusi, jo tā dabā iekārtos. Citreiz, un tā pēc tam es pa sezonu es viņas arī dalu, un tad varbūt sezonas beigās, kaut gan tēviņas vairākas nekad pa pusi arī neņem. Sezonas sākumā liekam tēviņas mazāk, ejot uz priekšu, dalam uz pusēm. Tūlīt parādīšu, kā viņas pareizi izlikt. Jo arī tam ir nozīme. Jo nozīme ir katrai detaļai, katrai niansei. Rekur, izkopēju no interneta vienkārši karti. Rekur tas blind. Tas ir tas, kur mēs, piemēram, esam paslēpušies. Tas var būt krasts, tas var būt laiva, bet rekur šeit augšā rakstīts, tas ir tā kā meža ieloks, tas varētu būt dīķis. Vai neliels ezeriņš, vai liela ezera kaut kāds ieloks. Vienmēr jāņem vērā vēja virziens. Sezonas sākumā varbūt tas nav tik ļoti, bet vēlākajā sezonā ir ļoti svarīgi, jo pīle laidīsies lejā uz ūdens vienmēr pret vēju. Viņa nelaižās pa vējam, viņa nāks pret vēju. Un svarīgi vēja virziens. Kā redzat, reku blinds, kur mēs stāvam, paslēpušies, un maņpils ir te ir nolikts nedaudz priekšā un gar sāniem. Un pa vidu landing zone atstāts ir tieši, kur tai pīlē laisties. Tāpēc, ja mums būs daudz maņpīles, piemēram, 20 un vairāk, un mēs viņus sametīsim haotiski tādā vienā barā pa vidu, tad tai pīlē lidojot klāt, viņa nebūs kur sēsties. Viņa sēdīsies pa malām vai mūsu maņpīļu baram no priekšpuses, kur atkal mēs vairs nevaram viņus aizsniegt. Jā, izliekam mēs viņus tādā veidā. Attālums, protams, mēs liekam tik pa šāvienam, lai mēs varētu viņus aizsniegt, kā saka. Šeit, protams, ir diezgan daudz pīles, arī varētu mazāk viņas likt. Priekšā es neliktu tik daudz. Bet, jā, te norādīts sugas, reku grīnu, viņš ir tīli, tas ir krīklis, malā tas ir meža pīle. Jā, arī, ka mēs liekam dažādas maņpīļu sugas, būtu labi likt viņas pa sugām atsevišķi. Jo, piemēram, krīklis ar merceni nekad nesēdēs vienā barā. Tāpēc, ka meža pīle ir vislielākā, tā visagresīvākā, visstiprākā, un krīklis ir maziņš, tīpaši tā arī nirēja pīlēm rudenī. Tieši tāpat. Viņas nāks, viņas laidīsies, bet viņas vajag likt atsevišķi. Tuvu viņas sēž, tas viss liecina par drošu vietu, un nākamā vieta.
rullē. Rekord, vēl viena bilde. Rekord, lejā ir blind. Tur mēs esam paslēpušies. Tas var būt saka, atkal krasts, tas var būt tas pats ezera niedrājs. Vējš pūš no apakšas uz augšu. Šī gadījumā un, labi, te ir izlikts krastā zosis, to mēs neņemam vērā. Ja ir krasta, to var darīt. Ja nav krasta, tad vienkārši maņpils. Vienā malā, otrā malā. Pa vidu mēs atkal atstājam, tas ir ja ir daudz maņpils. Pa vidu atstājam vietu, kur sēsties viņam nost. Un reku te ir ielikts iekšā ir ar grozāmiem spārniem, spinning wings dekoja. Jā, es varbūt liktu viņu tādā pašā vietā, tikai no tām divām malajām pīlēm viņš priekšā viņai. Nu, bet tas ir tīri no ieskatiem, un galvenais viņu nelikt pa šāvienam, lai netrāpītu, ja pa peldošo maiņpīli jūs, kad citreiz aizšaujat kādas krots aizskart, viņi var salīmēt, šeit, diemžēl, tas spārns vai to mehānismu viņš būs bojāts. Ja būtu netik daudz maiņpīles, es liktu savādāk. Es viņus liktu vairāk tā kā blind, kur priekšā, tur, kur ir tukšais, bet izretotas ar lielām atstarpēm. Tādām, lai tās 10 maņpils radītu tādu iespēju, kā būtu liels bars. Arī tā var izdarīt. Vēl viena bilde, arī radziņš. Tas arī izteiks ezerā, raks, jūrā. Vējš šeit pūš tā kā arī no apakšas, bet nedaudz ieslīpi. Ideja ir tieši tāda pati. Liekam visu tā puslokā, tā kā U-veida burtā, atstājam vienmēr vietu, kur pīlē sēsties. Rekorda laba bilde, ja mēs sēžam ezerā pa vidu niedrēs. Piemēram, izteikts babītes stils, jo babītē tā pudurīši ir daudz un tādi nelieli. Un tad, ja tā vienā pudurī, ka tu ielien, tu vari pārredzēt gandrīz riņķī visu, gan uz priekšu, gan uz aizmuguri. Šeit ir nenormāli daudz tās maņpils. Tas ir, jā, nesabīsties. Un te ir uzzīmēts, ka arī ir pilnīgi var likt arī mežpils. Bet ideja ir tāda. Ņemam vērā vēju. Vējš pūš no kreisās pa labi. Tas nozīmē, ka mēs labajā pusē uztaisam U-veidu burtu un pa vidu atstājam nosēšanās zonu. Tās divas pīles var likt, viņas var nelikt. Ja jums ir daudz, jūs varat izvērsties. Aizmugurē arī izliekam kādu. Es parasti tik daudz neliktu. Es liktu varbūt uz pusi mazāk. Bet tas arī, ja kādreiz no aizmugures kaut kas lido, tas piesaistīs ļoti labi uzmanību. Viss ir ļoti vienkārši. Ņemam vēja virzienu, pīli laižās lejā pret vēju. Viss. Tad viss būs labi. Par sauli. Saules leņķim nav nozīme, tāpēc, ka minēja, ka vienā vietā var nostāvēt veselu dienu. Tā saule tāpat kaut kur ceļās, tāpat viņa laižās lejā, un vairāk jau svarīgs ir vējš. Kādu munīciju izvēlēties? Jo šobrīd arī ar pēdējiem jaunākiem pēdējo gadu likumiem visās ūdenstilpnēs vai visās vietās, kur mēs medījam ne tālāk par 100 metriem no ūdens, un dabas liegumos un mitrājos un vēl kaut kur, jāmedī ar bezsvina munīciju. Svins ir aizliegts. Svinu mēs nešaujam. Jā, sanāk ziepes. 100 metri no ūdeņiem, ja ir lauks, uz lauka nav peļķes, arī peļķe liela rudenī, kā arī skaitās ūdens. Arī grāvis skaitās ūdens. Līdz ar to ņemiet vērā 100 metri no ūdeņiem, bezsvina munīcija. Ja uz lauka nav ūdeņa, mediet uz lauka kaut kur, tad var šaut vēl ar svinu, bet svins iet ārā, un zin, ka arī daudz veikalu, jo svina munīcija aizvien mazāk papildina, vispār iet uz kaut kādām mūsdienīgākām munīcijām, jā, bet tur atkal ir otrs. Svinam ir labi tas, ka bija labi agrāk, tas, ka svins ir smags, un svins bija caursita to spalvu ar bezsvina munīciju, bišķiņi ir sarežģītāk, viņa ir vieglāka, līdz ar to vajag ņemt nedaudz jaudīgāku patronu. Ja, piemēram, svinām es agrāk ņēmu 32 grami, bija labi, vai 34. Tad bezsvina munīcijai es jau ņemu 34, 36, un es pat tagad šāvu 38 grami, kas ir riktīgi jaudīga. Un ņemam vērā bišķiņu skrošu izmēru lielāku. Ja, piemēram, mēs medījām uz
sezonas atklāšanai šāvu agrāk ar svinu, kas ir piektā numura skrots, tad bez svina munīcijas jau izvēlētos trešo. Jā, lai viņi lielāki, lai viņi labāk sit cauri. Jā. Tālāk iedalās munīcija vēl ar konteineru vai bez konteinera. Ar konteineru paredzēts ir tālākai distancei. Tur iznākās plasmas tā kā čaulīt ārā, no kuras izlido skrots. Tas skūls atverās vēlāk vaļā. Atkarīgs no patrona, citām tas varās 10 metri, citām 15, citām pat 20 metri. Un, man liekas, ir kaut kāds super, bet, nu, kādam vēl tālāk. Tas jāņem vērā. Ja mēs medījam mazajos ūdeņos vai uz tuvām distancēm, vai mēs ejam uz celšanu, kas arī labas medības ir. Kā mēs ceļam no priekšā savu, arī šogad mēs stāvējām Lubānā, man bija līdz munīcija 38 grami, kā es minēju, bet mēs bijām tādā ļoti šaurā vietā, un pīles nāca ļoti tuvu. Un man nācās, tā kā man bija 38 grami un konteinerā, tā bija, un vērās vaļā tā čauli, man likās kaut kur pie 15 metri, man nācās to pīli tā kā pielaist sev klāt un ļaut viņai aizlidot. Un tikai pēc tam, kad viņa attālinās, es viņu sāku šaut, lai tas kūls paliek lielāks, lai varētu trāpīt. Jā, bez konteinera mēs izvēlamies dīķi, tuvās distances, kur mēs šaujam līdz kaut kā 25, nu, maksimums līdz 30 metri. Es domāju, jā, un pēc 3 metriem tomēr vajadzētu to konteineru, lai viņš ir. Jā, tas to veikalā pērkot munīciju, vienmēr pārprasiet. Es pat šodien biju veikalā, pirku munīciju pēc sezonas, un es pārprasīju pārdevējiem, jā, ir. Bet nu, es esmu tāds cilvēks, kas vienmēr pārliecināšos pats. Es paņēmu savu nāzi, es paņēmu vienu jau nopirktu savu munīciju, un es saku, vai drīkst, uz ledus paņēmu pārgriezu, apskatījos, iekšā jā, ir konteiners, apskatījos uz skrošu kvalitāti. Svarīgi arī, lai būtu tā skrots kvalitīva, lai viņi būtu apaļa, lai nebūtu viņi kaut kādā dažādos citos rombos, kvadrātos vai ar kādām astēm nenogrieztām. Ko tas dod? Kad skrots iet apaļas, viņas iet apaļā kūlī. Viņas neizsitās. Ja iekšā ir kaut kādas deformētas skrotis, tad viņas var to kūli izjaukt un parādās kūli iekšā caurumē. Viņas vienkārši izsit to kūli, kaut kur tas aiziet uz kūlis un pa vidu rodās caurumi, un jūs nenosadzat vairs visu to savu apli. Un liekas, ka jūs netrāpat, bet patiesībā tur ir kaut kas dēļ deformēts patrons. Bet mūsdienās parasti jau, ja pērkam kvalitīvu, normālu munīciju mūsu veikalos, tad tādas lietas vairs nav. Tas bija senās laikos, kad centās dabūt kaut ko pa lēto. Vai, jā, tagad vairs nav. Skrošu izmēru. Sezonas sākumā vajadzētu smalkāku, jo pīlē spalva nav tik bieza. Viņa vēl nav papaugusi, teiksim, un līdz ar to baigi rupjo skrotu nevajag. Tāpēc, ka jo smalkāks skrots, jo vairāk skrošu, jo lielāks kūlis. Jo lielāks kūlis, jo vieglāk ir trāpīt. Es izvēlos sezonas sākumā 5. numuru. Sezonā ejot tā kā jau uz vidu, kaut kāds septembris beigas, es pateiktu oktobris, es lieku jau 4. numuru skroti. Novembris, 3. numurs. Pat 3. rupjāk es vairs neeju, tāpēc, ka 3. pietiekami labi un sit cauri. Bet kā tagad, tas pa 5. numuru, tas ir stāstījot no pieredzi par svinu. Tagad, kā es iepriekš stāstīju par bezsvinu, pat palaidu garām to, ka mēs ņemam viņu rupjāk. 4. vai 3. numuru. Un tad arī, principā, sezonu mēs arī medījam. Kaut gan nav testēts visas munīcijas, kas tagad parādās. Tagad parādās ļoti daudz jaunas, īpaši latviešu veikalos. Noteikti patestējuši. Ir gan jaunas bio, visādas munīcijas, gan tās pašas patronas skatos ar 32 gramiem tikai pulvera lādiņa, bet jau ar ļoti lielu ātrumu. Jo daudz arī norāda jau ātrumu. Tur 420 metru sekundē, 417, 425. Tā agrāk varēja sasniegt tādu ātrumu tikai ar kaut kādu 36, 38 gramu lādiņā. Tagad jau skatos, citiem ražotājiem ir 32. Jā, uz osīm iestarpināšu pa pīlēm. Mums ir skaidrs, tur 3., 4. numurs. Principā uz osīm es izmantoju no 1. numura līdz 4 nulēm. Bet tagad arī jāskatās, kas tagad ir pieejams ar bezsvina munīciju. Arī nedaudz kaut kas pamainīsies. Uz lauka citreiz, kad mēs medījam zosis, mēs izmantojam smalkos renkuļus. Ne pašus rupjos, kas tur ir, bet smalkos. Tāpēc, ka
uz lauka pat trāpot vienam rankulim, tas putns vairs palidot nevar, viņš nokrīt lejā, un tad viņš ir dabūnams. Uz ūdens to darīt nevar, neiesaku, tāpēc, ka, ja jūs aizšāviet putnu, kurš vēl ir dzīvs, viņš nokrīt uz ūdens, un viņš noteikti pazudīs. Tāpēc, ka viņš vēl ir peldēt spējīgs, vai viņš ienirs, vai viņš aizpeldēs, ka jūs viņu nevarat atrast, un līdz ar to tas, jā, tas ir lieki un nevajadzīgi. Ņemiet vērā laikapstākļus. Jā, vat laikapstākļiem putnu medībās ir vislielākā nozīme. Jā, principā pirmais un pats svarīgākais ir vējš. Ja nav vēja, ir bezvējš un saule, nav jēgas braukt vispār. Protams, var paveikties uz atklāšanu. Es par atklāšanu nerunāju, tāpēc atklāšana ir pilnīgi savādāks stāsts, tāpēc ka tad putni vēl nav traucēti. Viņi vēl tur mēs iebraucam, tur mednieki jau ir daudz vairāk nekā ikdienā, un tad viņi stranda. Bet ejot jau sezonai, saule bezvējš, darīt nav ko. Pārsvarā nekas prātīgs nav bijis. Ne, ja mēs ejam pēc vienas, divām, trijām, četrām pīlēm, braucam, visi labi. Bet es atkal runāju par lielajiem ezeriem. Jā. Mazajos dīķos ir savādāk, tur uz vakara laišanos, es cuku, tas, par to es pat pastāstīju bišķi vēlāk. Vajag vēju. Protams, ne jau viesuli, ne jau 30 metru sekundē. Tad nebūs iespējams vienkārši iebraukt ezerā ar laivu, nostāties un metīs pāri. Bet vajag stipru vēju. Mēs skatāmies parasti, ja ir sākot no 10 metri un uz augšu, tur kaut kā 12, 14, 15. Viņš jau tāds neomalīgs ir. Un tad mēs braucam ezerā iekšā un zinām, ka jābūt ir labām medībām. Protams, ja tā sakrīt ar sezonu, arī tagad, kas sezonai ejot uz priekšu, ļoti bieži ir tā kā tie caurumi putniem. Es viņus tā saucu tā. Jo ir tagad vietējās pīles, kuras tuliņās jau vēl ir, bet savāksies un lidos projām. Tad ir kaut kāds viens brītiņš pauzīte, tad sāk parādīties jau pirmie tur krīkļi, tad pēc tam ar septembra vidū tieši apmēram parādās arī platnābi bari, un tad ejot, un tā tie atkal aizlido, atkal parādās nākamās, un ir dienas tāds, ka ezerā ot vienu dienu bija pīles, un otrā dienā atbrauc viņa nav. Atbrauc pēc nedēļas, viņas atkal ir. Otrs, vai viņas ir dīķos tanī dienā, vai viņas ir jūrā. Un par tiem babīti un penguri ir svarīgi, ka es minu, jā, par vēju, tieši par jūru. Jūra ir liels faktors, jo lielāks vējš jūrā, jo visi putni no jūras lido iekšā ezeros. Jūrā viņiem nav ko darīt, viņi slēpjas iekšā sauszemē, ezeros. Līdz ar to Babīts ezers. Un Angurs ezers ir viens no tiem labākajiem ezeriem, kur lielā vējā meklēt putnu un medīt. Migla vai slikta redzamība. Tas ir otrs labākais, kas var būt pīļu medībās. No rīta, ja ir migla, cenšaties jau būt laicīgi iekšā savā cerām, jo putns slikti redz, un viņi lido zemu, lēnu, pamana siluetes mājiņpīles, un viņas nāks uzreiz lejā. Tāpat ir arī ar smalku lietutiņu, tas arī rada to pašu sliktu redzamības apstākļus, vai tā ir krēsla, vai tā ir tumsa. Tāpēc labākās medības parasti arī ir vai no rīta ar saules slēgtu vai ar saulu rietu, kad ir slikta redzamība. Jā, parādīšu pāris bildes, bet es turpināšu stāstīt. Šis ir no mūsu atklāšanas, bet no atklāšanas mēs ezerā samedījām atļautās 10 gabalas, katrs pa mednieku, un tad mēs vēl ieskrējām dīķī. Bet mēs jau izbraucām laicīgi ārā, mēs arī sagaidījām mūsu ornitologu krastā, mēs parādījām pīles, tieši mums bija meža pīles skaists, un tad mēs iebraucām vēl nebija miera, tāpēc, ka mēs bijām 12 krastā, salikām laivu, un ieskrēsim vēl dīķī, un vēl dīķī mēs kaut kāds, man liekas, 7, 8 tur dabojām. Jā, turpināšu stāstīt. Vēl labs, tā arī esmu priecīgs, laimīgs, jo dziļā rudenī. Sals. Sals ir vēl viens tāds mans lifehacks no manis. Tikko rudenī vēlāk parādās sals, mēs vienmēr viņu vaktējam ļoti. Jo, kas notiek? Visi grāvi, visas laukmalas, visi pļaņši, kas ir uz laukiem un visi mazie ūdeņi aizsalst. Pīles vēl ir. Viņas visas nāk iekšā ezeros, lielos ezeros. Aizsalst arī krasti. Citreiz ir tā, ka jālauž ar laivu ir ledus. Citreiz ir plāniņš, citreiz mēs esam braukuši pat arī -8 grādos. Ir bijis tā, ka tad 2 centimetri ledus un laivu īsti salauzt nevar. Bet tad ir tikko, kad novaktē to pirmo salu, tad ir ļoti veiksmīgas medības.
tad pīles nāk kā trakas virsū. Te uz lauka kaut kas medīts, uz ostas grāvī gulējām. Tā, un jā, rekur par vietu, vietas izvēli sezonas sākumā un kad paliek vēsāks. Te arī tas ir no pagājušā gada. Tas ir vēl limits nebija. Tas uz diviem medniekiem ir nu, pa pusdienu. Un, kad rāpa pareizi, tad var ļoti labi samedīt. Jā, kur mēs stājamies? Sezonas sākumā mēs lienam iekšā, ja mēs ezeros, liedreiz dziļāk iekšā ceros. Protams, lai mēs laba vieta būtu, lai mēs šaujot tā pīle krītot. Ir atrodama, tas arī viss jāņem vērā. Sezonai ejot, teiksim, tā kā uz vidu, jau oktobris, tad es jau tik dziļi vairs varbūt iekšā tur niedrājos nelienu, es jau stāvu tā kā uz maliņas. Un ejot sezonai vēl uz novembris, jau tad, kad jau parādās jau daudz citas pils, nirēpils, visas. Tad viņas vispār niedrēs iekšā neliela. Viņas lido pa atklāto ūdeni. Nu, tas ir pārsvarā, ir atsevišķi gadījumi, protams. Un tad jau uz zāļu malas, uz radziņiem, uz stūriem, uz vai kaut kādiem ceriem, kas ir ezerā iekšā. Vabīts ezerā ļoti daudz ceru pa vidu ir. Tur varbūt tieši uz rudens pīlēm ļoti aktīvi un labi medīt. Atceramies, sezonas sākumā iekšā zālēs, ejot sezonai, lēnām no zālēm lienam ārā. Jā, medības, pīļu medības, lai būtu veiksmīgas, tāpat kā es varu nedaudz salīdzināt viņu ar makšķerēšanu, ir mājās jāsagatavojās. Tas nav tā, ka tu paķer plinti, patronus un brauc. Te tomēr ir bišķi jāsasina maņpīles, ir jāpaskatās kādas maņpīles, vai viņas nav cauršautas bijušas iepriekšējā reizē. Jāsaliek tur navigācija līdzi, jāpaņem pārtika, jāpadomā, tur termos jāpadomā, nazim obligāti līdzi jābūt, tāpēc, ka ar motoru varam iebraukt tīklā kaut kur. Un vēl visām no tādām lietām, kas man stāv manā somā, man ir speciāls somu medībām, kur iekšā ir viss nepieciešamais. Uh, jā, man ir arī grāmatiņa līdzi sugu noteikšanai, tāpēc, ka kamēr pīle ir jauna, viņa ir ļoti grūti to sugu noteikt. Pieredzējušam medniekam tas nesagādā lielu, teiksim tā, problēmu. Jaunam medniekam gan, jo likumā ir noteikts tā, ja neesam pārliecināti, nešaujam. Medībās pats svarīgākais, kas ir dabas vērošana. Skatieties, vērojiet, kur, cikos, no kuras puses, pie kāda vēja lido pīle, kur viņas lido. Ja lido daudz pīles, pa kādu virzienu viņas lido, kur viņas sēžās, kur viņas nesēžās. Jo ir ļoti bieži tā, ka ir vietas, kur viņas labprāt sēžās, ir vietas, kur viņas nesēžās vispār. Jo tu brauc, piemēram, ezerā iekšā rudenī, sēž liels bars ar pīlēm. Parasti pēc standarta, ja tā ātri paspēja ielīst cerā, tādā vietā, kur viņas ir sēdējušas un izliec maņpīles, viņas taisa līkumu un nāk atpakaļ. Un sēžās. Ir reizes, kad paceļās, aizlido un nosēžās citur kaut kur, un viss. Un es stāvu un sēžu un pats nesaprotu, kas noticies. Tāpēc jā, ļoti interesants medības, jo katra reize var būt savādāka. Kādus portālus ieteiktu izmantot, kur skatīties vēja stiprumus, virzienu UTT? Ir kāds, kas praksē vislabāk pierāda datus. Vēja virzienam ir tagad tāda aplikācija Windy. Viņa arī telefonā ir. Tur rāda gan vēja virzienu, gan stiprumu, bet man liekas, tur ir kaut kāds maksas. No bezmaksas variantiem es skatos Windguru. Windguru, man liekas, ir arī kom, agrāk bija CZ. Tas ir tāds surferu un kaiteru portāls, agrāk viņš bija, bet ļoti labi parāda vēja virzienu un vēja stiprumu. Tur viņi pieklibo ar temperatūru. Tāpēc vienmēr, kad skatos vairākus, es paskatos 2, 3. Tad, ir, protams, Norvēģi ir .no. Tur arī labi parāda lietu, tur labi parāda temperatūru, vēja stiprumu arī. Un klasiskais, ko es ņēmu, agrāk bija Gismeteo. Tagad viņš ir, man liekas, nomainījies uz Meteofor kaut kas, bet ierakstot iekšā Googlā Gismeteo arī parāda. Tur vēja virzienu var uzlikt. Principā vējam skatāmies Windguru. Vēl. Tā, Māris.
Atvainojos, Mairis, varētu kādus komentārus par kamuflāžas nozīmi, kas ir svarīgi un kam var nepievērst tik lielu nozīmi. Nu, es teiktu tā, ka kamuflāža ir putnu medībās viena no svarīgākajām. Tāpēc, ka mums ir svarīgi neizcelties uz apkārtējās vidas, jo putns, ir tīpaši zosis, ir nenormāli acīgs. Zosis, nezinu, vai neesmu pārbaudījis, bet saka, no 100 metru augstuma viņas redz jūsu acu plakstiņu mirkšķinājumu. Tad iedomājieties, ja viņi redz, ka jūs mirkšķināt acis, tad viņi redz arī visu pārējo, kas tur ir. Baltā laiva, ot, ja jūs sēžat laivā cerā, svarīgi to laivu apklāt ar. Man vienmēr, kad es braucu, ir kamuflāžas tīkls. Apklājiet visu lieko, kas nav zaļš vai kas nesaplūst ar apkārtējo vidi. Apklājiet. Vai tas ir kaut kāds vecs brezenta plašs, vecais, agrāk, bet tādi bija. Kaut vai to apklāt. Vai ielikt zālēm, niedres ir ļoti labs. Ja nav kamuflāžas tīkla un, piemēram, babītē ņemat laivu, un tai laivai ir balta vai kaut kāda cita gaiša iekšā, tad jūs būsiet kā luksofors uz tā ūdens, un tās putni jūs redzēs. Protams, paveiksies, jūs varat dabūt, bet vēlams to novērst. Un, ja nav speciāla kamuflāžas, tad var apieties ar niedrēm. Piebrauciet pie niedra malas, tikai neplūciet ar nazi. Smuki nogriežiet, un tās garos smuki izlieciet, jūs saplūdīsiet, būs ideāli. Svarīgi būt cepurei ar nadziņu obligāti. Es iesaku, tāpēc, ka mūsu seja ir balta. Es jau tā minēju, kā luksofors. Un ar nadziņu tomēr mēs varam paslēpties, un pēdējā brīdī tikai tad es ceļu galvu augšā. Un drēbēm, protams, arī tādai kamuflāžai vēlams, kas vispār saplūst, vai vismaz vienādā tonī. Nu, galvenais, lai nebūtu spilgta, sarkana, oranža celtniecības jaka, nu tad paši vainojiet sevi. Jā, par to vēl viena nianse, laikas no manis, ka jūs esat slēpnī, paslēpušies, jau piemānījuši, piesopojuši, redzat ar niedrēm, ka lido pīle. Jūs jau redzat, ka neceļieties gaisā, neliekat plīnti, netēmējiet. Gaidat līdz pēdējiem. Pīle redz katru kustību. Viņa redz visu. Jums tā tikai liekas, ka viņa. Es parasti gaidu, paslēpies aiz cepures, ar niedrēm, skatos, un tā, ka viņa lido jau pa šāvienam, tad es lecu gaisā, un tad es tēmēju un šauju. Jūs bijat ļoti daudz šodien. Tas ir prieks. Nu, ko es varu pateikt? Paldies, ka klausījāties. Veiksmīgas jums medības. Ceru, ka noderēja. Ņemiet vērā, tāpēc, ka katra tā lietiņa, kā es iepriekš minēju, ir tikai sīkumi, bet no sīkumiem sastāv viss tas kopējais tas rezultāts. Un katrai lietai ir nozīme. Prieks, ka patika. Tiekamies uz ūdeņiem, šāviet garām, ne pulks, ne spāvs. Čau visiem!